Čau! Pavisam nesen uzrāvos uz vienu rakstu, kur runā bildes portālā tika rakstīts par vienu ģimeni no Vašingtonas, kur tika iesaistīti auto avārijā. Un te ir rakstīts, tiek uzskatīts, ka bērnu vecumā no 5 līdz 15 gadiem transporta līdzekļa aizmugurē nav bijuši piesprādzēti. Vecāki gan uzlika drošības jostas un izdzīvo atšķirībā no viņu bērniem. Protams, tā nav bērnu vaina, bet gan vecāki, jo vecāki neparūpējās par bērnu drošību un līdz ar to saņēma nežēlīgu mācību, zaudējot pilnīgi visus bērnus. Man liekas, tas ir nenormāli šokējoši. Vai tiešām cilvēki domā, ka sēžot aizmugurē, nepiesprādzējoties avārijas gadījumā, ar viņiem nekas slikts nevar notikt? Es jums parādīšu, kas notiek, ja jūs neesat piesprādzējies. Te lūk, mēs varam redzēt sadursmes testu ar piesprādzētām jostām un bez. Ar ātrumu 56 km stundā auto ietriecās sienā. Nepiesprādzējis pasažieris aizmugurējās sēdeklī no trieciena ielido priekšā esošā sēdeklī, traumējot ne tikai sevi, bet gan arī citus. Pasažiera piesprādzētām jostām paliek uz vietas, izvaidoties no nāvējošām traumām. Šajā video tika veikts tests, kad visi pasažieri nav piesprādzējušies un auto lielā ātrumā met kūliņus. Pilnīgi visi pasažieri tika izmest ārā un viens pat paguva palidot zem kūliņojošu auto. Diez vai viņš palika dzīves. Atzīšu ir arī gadījumi, kad tieši izlidojot no auto, cilvēks izdzīvo. Bet tas notiek ļoti reti. Nākamais tests ir ar skolnieku autobusu, kur ar ātrumu 50 km/h autobus ietriecās sienā. Daži skolnieki ir piesprādzēti un daži nav. Šajā kadrā labajā pusē skolnieki nav piesprādzēti, bet kreisajā pusē ir. Un starpība ir acīm redzama. Neaizmirstiet, tie ir tikai 50 km/h. Vēl nāvējošāk izskatās kūliņošanas tests, kur mēs labi varam redzēt, cik liels sitiens ir pret autobusa griestiem, ja neesi piesprādzējies. Un te lūk, es jums piedāvāju paskatīties video kompilāciju no reālas dzīves, bez komentāriem. Jūs paši visu redzējāt, nav nekādas starpības, vai jūs sēžat auto priekšā vai aizmugurē, autobusā vai lidmašīnā. Ja jūs neesat piesprādzējies, rezultāts vienmēr būs viens. Tāpēc parūpējieties par savu un citu cilvēku drošību. Ja jūs redzat, ka kāds nav piesprādzējies, tad noteikti atgādiniet viņiem to izdarīt. Paldies, ka skatījāties un līdz nākamam video. Čau!